Čau, čau, TV skatītāji! Ar jums kopā ir Renārs Krastiņš, un šis ir raidījums Toča. Un pie manim šodien ir viesis Rudolfs Miķelsons. Sveiks! Čau! Var necelties no poda augšā, droši sēdi. Man te ļoti ir ērti? Nu, samērā. Samērā. Neslīdi tā iekšā? Jo man šodien, zini, kā... Es esmu atrasts tādu ļoti pabiesi. Atrodi, kā tu atrodi pozīciju, tā viss ir kārtībā. Skaidrs. Klausies, Rudolf, tu esi Rudolfs Miķelsons. Pasē tev rakstīts Rudolfs Miķelsons. Jā. Bet tevi pazīst cilvēki arī kā Rudolfs Minks. Jā. Kāpēc tā? Tāpēc, ka tas tā vienkārši aizgāja kaut kā. Es nezinu īsti kā. Bet nu, tas laikam bija tad, kad pirms diviem gadiem, kad es dabūju to zelta zivtiņa stipendiju, tad tas izplatījās tā un arī dokumentālās filmas nosaukums, kā tev klājas Rudolf Ming, un vārds sakot, tā arī tas viss tā. Šī filma, kā tev klājas Rudolf Ming, ja? Tā bija pirmā filma? Kā? Nu, priekš tevi. Bet to jau par tevi filmēja, ja? Nu, jā. Nevis jā. Tu viņu filmēji, bet es, par tevi. Es viņu, jā, es viņu nefilmēju. Skaidrs. Nu, tad man pirmais jautājums. Kā tev klājas? Normāli. Nu, kā klājas? Klājas tā, kā šobrīd es, protams, nododos aktīvai savas jaunākās filmas darināšanai, ja tā var teikt, tagad noteikti pēc apstrādāt. Jaunākā filma sauksies Ļaunuma atspulks, un tagad viņai tūlīt būs gatavs treileris, kas... Man likās Skyfall, ne? Ā, tas ir James Bonds. Jā, ok, man sajūka. Nu, vārdu sakot, jā, un tas, un nē, nu, īstenībā darba ir diezgan daudz man. Tā ikdienā. Es parasti, ka man darba daudz, es rādu šitā. Nu jā, man arī ir līdzīgi, bet ir dažreiz tādas situācijas, ka nedrīkst vienkārši atrast. Nu, ir tāda pienākuma, kas ir noteikti, kas ir degoša un kas ir obligāta. Nu tad tieši par tiem pienākumiem, ar ko tu šobrīd nodarbojies? Skola, filma, nu, vārdu sakot, izklaides, jā. Ko? Es, protams, eju skolā. Kamēr tu stāsti? Tēju? Labi, jā, labprāt, jā. Ja? Bet tu jau nezini, ko es tur lēju iekšā. Jā, nu. Nē, būs tēja. Ļoti labi. Nu jā, nu vārds sakot, skola tā, tad arī koris, uz kuras braukā divreiz nedēļā, starp citu, uz Rīgu. Un jaunākā filma, un visādi video braukā koris kamēr. Jā, tas ir diezgan... Tas viss, tas salikums, kas man tagad ir tā, ka būtībā man neatliek īpaši daudz brīvā laika, visu laiku ir kaut kas jādara. Nekad nav tā, ka nekas nav jādara. Un nu, tā es arī cenšos to visu palēnām dirzīt. Ko tu par filmu gribēji teikt? Par manu? Jā, par savu jaunāko filmu. Nu, kā? Nu? Ko jūs gribat zināt īsti? Filmas sižets vai filmas... Sižets, jā. Sižets, sižets, kas tur notiek? Tātad. Filma stāstīs par astoņiem jauniešiem, un nu, tur būs viens tāds, nu, tā teikt, prasti urla, sakot, un tur viņam draugi, un tad tās filmas... Arī urlas? Nē, nu, tā kā tas ir grūti izstāstams. Nē, viņš ir galvenais varons Rinalds, un viņam ir tā kā draugi pazīst. Vārds sakot, notiek tusiņš, tie nav ne īsti draugi, bet nu ir tādi, kad uz tusiņiem salasās dažreiz cilvēki, kas nav ne īsti draugi, vienkārši nu, savādi. Mm-hmm. Un tad notiek tusiņš, un viņi visi, tam galvenajam Rinaldam, galvenajam personāžam rodas strīds ar vienu tādu, vēl vienu personāžu, kas tur tāds diezgan nu, tāds lūzerīgs un tāds. Un vārds sakot, viss beidzas ar to, ka viņš viņu nosi. Dzērumā. Un uz tā būtībā arī būvēs pārējās filmas sižets, un tad tur viss filmas gatā iesustāt kapnānu. Viss es negribu stāstīt. Nosi! Īstenībā treilers līd būs pēc kaut kāda divām līdz trim nedēļām internetā pieejams, tā kā jau varēs būt priekšstāt. Mēs arī studijā. Jā. Labi. Piemēram, no rīta 2H, tāds rēdījums, ja mēs varam parādīt tavu treileri, lai tauta redz. Par šo filmu. Kur viņi varēs redzēt? Pašu filmu, par to es vēl neesmu tik drošs un pārliecināts, jo es nezinu, kādā... Nu, it kā uzfilmēts viss ir un man liekas labi, bet nekad nevar zināt to galvu rezultātu. Viss būs atkarīgs no tā, kāda būs man iekšējā nojauta. Tad varbūt varēs arī disku iegādāties? Vai... Nu, tas nākotnē. Es
sākumā ir jāapstās sekmīgi filmu sākumā, viņi, man liekas, bez diskiem, un tad tas vēlāk nerādz. Nu, tad izstāsti man savu dienas ritmu. Ko tu dari? Nu, tu piecelies, es nezinu, piecelies, sešos, vakarā, rītā. Ko tu dari? Visu, no audzē. Parasti ir tā, ka man ir skola no rīta, kas sākas pusdeviņos, es pieceļos astoņos no rīta. Jā, es pieceļos diezgan vēl, tāpēc, ka man ir skola diezgan tuvu mājām. Un es ļoti sistemātiski visu no rīta daru. Es pieceļos, sakārtoju savu somu, pāri brokastis, eju uz skolu. Beidzās skola, nāku mājās, tad ir vai, nu, tad es izdaru mācību, pirmdienā, trešdienā jābrauc uz Rīgu, uz kori, pēc tam uzreiz no skolas uz kori, pēc kora pa vidu. Es nezinu, dažreiz ir tā, ka es mācos, dažreiz, ka nē, pa vidu, bet dažreiz, ka nē. Parasti ir tā, ka es atbraucu ap vieniem naktī, tad es mācos. Nu, wow. Kā kuru nakti, es nezinu, nu, tas laiks varējais tajā, kurā es kādā es eju gulēt, parasti ir tā, tāds dienas, kad es aizdēju 12. Gulēt. Un ir tāds dienas, kad es 6. No rīta aizdēju gulēt. Un cik jūs celies? Astoņos. Astoņos! Bet mēdz teikt tā, ka cilvēkam, tad, ja viņš neguļ ļoti ilgu laiku, teiksim, viņš jau ir regulējis tik ilgi, ka viņam jau līdz pēc divām stundām jāceļās, viņam jau iesaist tādu tā kā enerģiju, to es esmu novērojis. Tas ir, bet tas ir parasti tad, kad tu esi atpūties kādu brīdi un kad ir, teiksim, viena nedēļa jānorauj tā, ka tu īpaši daudz nedabū gulēt, un tad ir tā, ka tev pat nenāk miegs īsti. Nu, ka tu vienkārši dari, tā kā ieslēdzies tajā savā režīmā un vienkārši to, nu, ir nogurums, bet, nu, parasti es to kompensēju ar nedēļas nogurumus. Kad, nu, tad gan man ir atpūtas. Ar nedēļas nogulēt, nu, tad tieši tagad izstāst man, ko tu dari. Nedēļas nogulēt? Brīvajā laikā, jā. Sestdienās, svētdienās. Nu, parasti tā, ka sestdienas rītā es pamostos, ja tas ir rīts, es pamostos. Ja tas ir rīts. Pēcpusdienā, parasti ap diviem. Nu, nu, dažreiz, kad es aizēju ātri gulēju. Viss atkarīgs no tā, ka nu, es gulēju. Nu, tā tad es pamostos, un tad es nododos tādām slinkām nodarbēm. Kā teikt, piemēram? Tā kādai, teiksim, vienkārši sēdēšanai pie datoru. Nu, teiksim, es paskatos filmi, traukos, kaut ko, nu, tādu neko. Un, bet tas īstenībā palīdz relaksēt. Atpūta tīrākā. Jā. Bet nekādus mājas darbus nedari? Nē, skolā, protams, uz skolu. Nedēļā, pa nedēļas laiku tas ir tīrs darbs visu laiku. Mhm. Jāsavēl gala kopā tā teikt. Nu, jo, ja man ir tik daudz, man ir īstenībā ļoti daudz darāmā. Vēl ir fotopulciņš man. Un vēl ir otrs koris tāls. Ko nozīmē fotopulciņš? Sanāk barš jautiņu un fočē viens otru? Nē. Tā ir tāda vienkārši pēc skolas, pēc stundu pulciņš skolā, kur ar analogajām fotofilmiņām mēs bildējam paši attīstam fotogrāfiju. Mm-hmm. Pasakot, tas ir diezgan interesanti. Man tas ļoti ir interesanti. Tāpēc, ka tas ir diezgan pietuvināts vispār analogi. Tas ir analogais process, kas man ļoti interesē. Principā, jo uz tā arī balstās kino analogais un viss pārējais. Un nu, tas ir ļoti interesanti. Tu to piedāvā skola, ja? To pulciņu? To, jā, to teorētiski piedāvā skola, bet nu, tur ir iecāts fotogrāfs Talsos, kas ir arī fotokluba vadītājs, un tad viņš ņemās ar to visu. Un es esmu tur vienīgais audzējums, un man tas ļoti patīk. Kā, pagad, pats tu var darboties laboratorijā. Tu ar pasniedzēji tikai? Nu, kas jums par pasniedzēju? Vienkārši no, nopērkam filmiņas, satīkos ar viņu, viņš man izstāsti, jo tur diezgan arī teorija arī īstenībā. Tur ir, lai saprastu visu, kā tur pareizi rīkoties ar fotoaparātu, kā ir visi objektīvi un visi tie smalkumi, tur diezgan tomēr ir arī ko studēt. Protams, protams. Un izstāsti man, tev televizors ir? Protams. Kāda marka? LG. Miljonāru tehnika. Šiki dzīvojam, klausies, ar miljonāru tehniku. Nē, īstenībā tas televizors nav tāds ļoti jauns, bet nu... Bet nu, nosaukums jau... Bet personīgi es neizjūtu īstu vajadzību pēc TV, jo
būtībā viss, ko man vajag, tas ir atrodams tāpat internetā. Un... Tad tu televizoru neskaties, ja? Vai skaties? Nu, es viņu neskatos tā ikdienā, tas neietilpst manā vispār dzīves plānojumā kā tādā. Vienkārši, nu, ja teiksim, ir brīvs brīdis, un viņš akurāti iet televizors, un tad tiešām kaut ko interesanti rāda, tad es pie viņa piesēžos un varbūt nedaudz paskatos, bet nu... Tā intensīvi, nē. Bet tad nav tāds raidījums, ko tu tā tiešām, nu, skaties, piemēram, gāzi grīdā. Zini tādu raidījumu? Jā, nē. Vai ne. Simpsoni? Nē, neko tādu, nē, jo man vienkārši arī nav laiks tam. Nē, ir tā, ka es internetā paskatos atreiz. Bet tur jau tā kvalitāte sliktāka ir. Nu, bet... Raustās. Man tas neinteresē tik ļoti. Nu, skaidrs. Skaidrs. Ko tu domā par latviešu seriāliem? Jā. Skaidrs? Nē. Nu, teiksim, ir tas jaunais seriāls Ēnspēles. Man ļoti patīk. Ja tas patīk. Ir domāts, ja tā ir domāts parodīt, tad es saprotu. Tā nav es vēl darbojos tādā dramaturgiskā kolektīvā darbnīca, kas notiek Dzirdēts. Pēc mēnesī. Jā, pie Laura Gundara mēs tieši apspriedām Ēnspēles. Un mēs izsacinājam to, ja tur pēc katras tās mazās epizodītes visi tie aktieri piemiek tā ar aci, tad tā būtu tīrākā parodija un visi smietos un būtu daudz interesantāk un visu uzreiz visiem nokrist tas akmens no kakla. Kā būtu kaut kas tik neprasītāk? Jo tad uzreiz būtu pilnīgi otrs efekts, ka būtu panākts perfekcija. Bet kam ir tā neprofesionalitāte? Nē, tu, aktieros kā, vai tie sižetā? Nē, nē, aktieros. Nu, nu, ir tā kaut kas. Ir filmā ir tāda kinematogrāfiskā maģija. Man nu, tu taču arī tu skaties, teiksim, kaut kādu filmu, teiksim, par seniem laikiem, nu, Hollywood, protams, klasika. Ir tāda kinematogrāfiska sajūta, ka tu skaties tiešām uz reāliem notikumiem. Bet ja, teiksim, to pašu iestudē, nu, teiksim, iestudētu, es nezinu, skolas pulciņš, tādā pat, teiksim, aiziet uz vecu pīla, pārģērtos, bet ar visu, teiksim, ar telefonu uzfilmēt to pašu. Nu, nebūtu tā sajūta. Tas pats ir tajās ēnu spēlēs, teiksim, šajā gadījumā. Tur nav tā sajūta, kādai būtu jābūt seriālā, lai es noticētu tam visam. Nu, kaut kas ļoti stingrā mērā trūkst, tur arī, man liekas, arī tas sižets nav pārāk padomās. Tas bet tur jau mainās katru dienu, katru nedēļu. Bet ļoti diletantis kaut kāds viss. Aktieri, kā tā pateikt? Ančelskis? Aktieri kā aktieri, viņi ar savu darbu. Nu, tas gan jā. Jā. Bet man tas seriāls tiešām ļoti patīk. Es tad laikam... Nē, nu, ja nav ko darīt, nu, protams. Ko cīt? Svētdienā man nav ko darīt, es pasatos, jā, šo seriālu. Ugunsgrēks, lai deg tālāk. Tas ir darba dienu vakaros, es jau pilnīgi nepievēršu. Un man vispār tie seriāli, kas nekad nebeidzās un turpinās. Būtībā tur ir tas, ka tur turpinās viens, tas tā kā Hamelona rotinās. Viņš taču 25 gadus gārši. Un pēc 25 gadiem, vai tie aktieri bija aizvirzījušies kaut kur tālāk no tā Forrester Moore? Nebija. Nebija. Tas pats ir ugunsgrēka. Viņi nav jāiek skatīties, tāpēc, ka tur tāpat nekad nebūs atrisinājums nekā. Nekad. Tas ir vienkārši cilvēkiem, kuriem vienkārši patīk. Nē, nu, mana mamma skatās. Nu, tas ir vienkārši tādiem cilvēkiem, nu, ko mamma saka? Nu, viņa arī piekrīt, ka tas nav nekas nopietnis, bet, nu, bet tas vairāk, ka tā jau vakarā tās, gribās jā. Pēc darba iedzert ēs krūls un pasēdēt. LNT seriāls tikai nesaki man bizu. Zini tādu? A, vairs dzirdēts, nerāda. Ir dzirdēts. Bet es... jauni nespēja, aktieri. Nespēja atcerēties. Viņi daudz tie seriāli ar jaunajiem aktieriem ir bijuši. Tas gan, tas gan, tas gan. Un ko tu saki, ka tagad sapņu komanda Andrē Ēķa filma Kino teātrī Forums cinemā būs par latviešu jau, komandu. Jā. Nē, drīzumā, 19. Novembris. To es esmu dzirdējis un to es uzskatu, ka to es gan aiziešu paskatīties. Aizē, es tur piedalījos. Masu skatos. Nopietni. Ļoti labi. Ļoti laba filma, tiešām man patīk. Tas treileri esi redzējis? Trailer, nē. Nu, vai krāsains un labs? Es noteikti, jā. Nu, jānoskatās Latviju bāliņu gara darbs. Aiziešu. Protams, protams, protams. Klausies, tagad man tādi trīs jautājumi, ja? Jā. Tā, tev vienkārši jāatbild, kurš, nu es tev uzdošu, kurš ir labāks mūziķis, Lauris Rēniks vai Andris Kivičs? Vienkārši, tas ir tāpēc manām personīgajām domām. Jā, protams. Pirmais iespējas.
Par katru. Nu. Par mani ir jāpastāst par katru. Nu jā, nu. Par Lauri Reiniku vai Kiviču? Lauris Reiniks ir, protams, vairāk dzirdēts. Nu, ja tā popularitātes ziņā, protams, ka Lauris Reiniks ir populārāks. Andris Kivičs, man liekas, ņem tās dziesmas ir tādas, neteiksim, nē, nu, tādas savādās smagnējākas nedaudz, jo Lauris Reiniks var, viņš tā viegli visu to tā. Un... Kā tā viegli? Skriet jau nav baigi viegli. Nē, nu, bet nu, viņam tās dziesmas tādas vieglas, ritmiskas ietekas nu... uz priekšu. Man liekas, Kivičam ir nedaudz savādāk viss tas dziesmu plūdums. Tad kurš? Lauris vai Andris? Nu, ja tev tagad jāklausās ir, braucot mājās, tev ir tikai Lauris vai Andris? Ja tagad man ir jāklausās, tad tā kā es Lauru Reiniku esmu dzirdējis. Daudz vairāk, es domāju, es ņemšu Andri Kiviču. Super. Tajā ienāk studijā Andris Kiviču. Ņem. Viņš, tu ej uz mājām, viņš tev blakus dzied. Saprot, tu neklausies playerī, bet viņš tev... Un tu esi tā gan šodien un te... Nu tā dziesmas labi neatceries, jā. Nākošais jautājums. Kurš ir labāks aktieris, Dzirds Česteris vai Antonio Banderas? Vienmēr tā... Tas, tu taču zini abus. Tas, kas liekas lielāks, tāda lielāka personība. Mēs par Dzirdi runājam tagad, jā? Nē. Nu, es izstāstu. Labi, labi. Tas vienmēr liekas tāds dominējošais. Protams, ka Hollywoods industrija dara savu, padara savu. Naudas mašīnas, kā es domāju. Jo aktieri var sakot naudas mašīnas, kas rādu naudu viņiem, jo tas ir veids, kā viņi gūst ienākums. Tad tas, protams, liekas daudz iespējas. Protams, kā to jau man teica. Kas vēl viņš Dzirdam? Leonam? Nē, Dzirds ļoti... Nē, Česteris. Leons Česteris. Nē, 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 labi, labi, abi normāli cilvēki. Visi jau mēs esam cilvēki. Pareizi. Un visbeidzot, kurš ir labākais režisors? Jānis Streičs vai Steven Spielbergs? Nu, te gan mazs domas dalās. Tas ir no kādas skatu punktu mēs skatāmies. Ja vai mēs skatāmies tādā plāksnē, kā... nosaukt tādu iespaidīgāk, jo viņam katram, protams, viņam ir atvēzies. Protams, katrs savādāks, jā. To tā reāli, tas, man liekas, pat nebūtu godīgi salīdzināt, jo, man liekas, Jānis Streičs arī varētu taisīt lielus projekts, un viņš tiktu tādā vietā, kur viņam ir liels budžets. Vārts sakot, man liekas, kāpēc viņa darbiem Jāņš Streičs viņu gandrīz varētu likt tādā pat līmenī, jo, teiksim, man limuzīns Jāņnekas krāsā cilvēka bērns, tās divas filmas ir tās, kas man tiešām ir no viņa daļradzes, man liekas, viss. Vismā limuzīnu, tu vari skatīties. Jā, viņu katru reizi var, viņu pirms neapnīk. Jā, un tagad vēl viņam ir atjaunot kvalitāte un vēl tāda, protams, mānīgas iespējas par to, ka tā taču ir jau. Un, kad tu iedomājies, ka viņš ir skaisti par tādu ceļu, nu jā. Es zinu, es daudzreiz, kad skatos to filmu, es citēju tos labākos teikumus no filmas. Jā. Kas tev ir labāk atmiņā ir palicis? Nu, man, piemēram, ir iedomājies Žigulis brauc pretī samasvalmas Žiguli, un Žiguls ir krūmā, vai ne? Un viņš tur vajag ātri, vai ne? Tava māte tevi dzemdēja ar tiem nu, jā, instrumentiem. Nu, kas tev tāds? Kas uzreiz, man? Jā. No limuzīņa Aņģeks krāsā man ir divi šito krēslu. Es domāju, kad viņa... Un otrs man patīk tas, ka... ka teica... Sēm ir svārdi. Mirtante? Nu, ne mirtante, bet nu, viena no tiem radu pusēm ne tie rīdzinieki, bet tā otra, tā sieviete, Lāsmiņas māte. Jā. Viņa teica, nē, mīļie, ciemiņi esam mēs visi. Un, protams, arī beigas. Par to, kad bija tas gal iznākums, par to, kam tas Žigulis tiks. Nē, nu, tur ir ļoti daudz. Jā, bet tā ir aplaudējam Streičam. Jā. Ļoti labi, ļoti labi filmi. Un cilvēka bērns? Jā, nu, tas ir pavisam kaut kas cits, man liekas, viņš tur ļoti labi parādījis tajā filmā. A, tu zini, kas īstumā ir tagad? Kas šis bērns ir? Kas viņš, kad viņš filmē? Viņš nav vairs aktieris, to es ļoti labi zinu. Jā, viņš ir armīnieks. Jā, to, jā. Viņš pagājušajā gadā, man liekas, bija Spēlmaņu naktī atnācis, un tad viņš to arī pastāstīja. Nē, nu, ļoti labi, nu. Tas ir pavisam divas dažādas filmas, un viņas katrs parāda
to atklāja, ka tas režisors var ļoti daudzveidīgas lietas uztaisīt, un tas ir, protams, ļoti labi. Un vēl jo vairāk tas, ka viņš ir izpratis to, nu, to bērnu, to būtību, to domāšanu. Un tajā filmā tas, man liekas, es nezinu vairs nevienu citu tik labu filmu, kas to tik labi parāda. Kā ar tevi mīļākā filma? Nu, nē, no latviešu, no ārzemju. Vispār no ārzemju? Jā, mīļākā filma. Nu, vispār ārpus visiem vērtēšanas rāmjiem es noteikti varētu ielikt Gredzenu pavēlu. Visu trilogiju, kuras esmu redzējis ļoti daudz reizes, jo man vienkārši kaut kā, viņā ir kaut kas tāds, viņā pat tas kinematogrāfijas. Kinematogrāfija ir tik lielā mērā iekšā tā. Tu pilnīgi viņu uztver kā realitāti, tu viņu var skatīties un skatīties, un vēl tik ļoti laba mūzika tur vēl ir, un viss tas aktieru tēlums, un viss kopā uzliek tieši tos punktus uz i, kurus es vienmēr esmu vēlējies redzēt visās filmās. O krēsla? Nu, es esmu redzējis pirmo daļu, man ir sanācis redzējumi. Sanācis redzējumi? Jo mana māsa, protams, skatījās visas daļas. Un pēdējo arī tas, kas tagad pirmā daļa, pēdējā daļa. To es esmu redzējis, jo tur man uzaicināja vienkārši uz pirmizrādi kīnā. Bet, nu, pirmā daļa bija laba, es teiktu. Man likās viņa normāla. Normāla filma tiešām interesanta. Tā pēdējā sērija, nu, nebija. Es vispār, man vispār nav domas un nekādas sajūtas par krēslu, vispār neskatos, jo man liekas, nu, visi jā, skatās, jā. Kāpēc man arī viņai tagad jāsās vēl grāmatu jālas. Jā, man arī tas pats princips no, taču bija, beidzi, man arī īstībā. Bet nu tā kā, nu sanāca, ir, nu, labi. Vai nu tāpēc tagad kāršos? Paldies, Rudolf, tev, ka tu atnāci. Labi, jā. Kā uz poda? Joprojām vērts. Nekas tur nav sanācis, nē? Tā, kad nebūs jātīra man tagad. Pirmkārt, te, man liekas, nav kanalizācija. Nē, mēs tur ievilksim, viss būs kārtībā, viss būs kārtībā. Paldies, mīļie skatītāji, ka mūs skatījāties. Šis bija raidījums Toča. Ar jums kopā bija Renārs Krastiņš un mans īpašais viesis Rudolfs Miķelsons vai Rudolfs Minks. Abi jādi var saukt. Labi, sauciet, kā gribat. Sauciet, kā gribat. Paldies, ka skatījāties, tiekamies citreiz. Parādam pīsiņu. Šitā, jā. Nu šitā, divi. Šitā, jā. Pīsiņš. Jā. Un tā ieliec galvu vēl tā, un tā pīsiņā. Nu, repačkā. Jā. Sakam čau. Čau. Jo.